Rīt pie mums ieradīsies ciemiņš. Ciemiņš? Lieliski. Anna, Sesilas mirušās mātes sena draudze. Oh, Elza! Sesils tāvi istabas biedra! Jā, jā. Tātad arī jūs esat nolēmusi piekopt šo pūdeļu dzīvesveidu. Tu čas atbraukusi atpūsties, nevis būt nopietni. Nopeldēsimies, pāburāsim. Jūsu šī brīža visatļautība nav attaisnojama. Nedzer jaunību, nedzer gēniem, nedz piedodiet man tiem 10 gadiem reliģiskas ievirzes pancijā. Viņa pārņēma liels.